Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Franču autora grāmatu klāstu papildina Karīnas Tvilas romāns Tas ir tikai cilvēciski. Grāmata, kurā caur realitātes dualismu un nevienlīdzību atklājas mūsdienu sabiedrības ietekmējamība un seklums. Autori izvēlējusies tiesas romāna formu, lai analizētu mūsdienu cilvēka attieksmi pret vārda brīvību, kas liktu aizdomāties par to, vai spējam uzņemties atbildību.